Latvijas karatē jauniešu izlases sportisti izcīnījuši divas medaļas un divas godalgotas vietas 50. Eiropas kadetu junioru un U12 čempionātā. Šodien viņi atgriezās mājās un sportistus sagaidīja arī Zemgales reģionālā televīzija. Eiropas karatē čempionāts šogad norisinājās no 3. līdz 5. februārim Kipras pilsētā Larankā. Latvijas izlases turnīrā pārstāvē 30 sportisti, no kuriem diviem izdevās izcīnīt godalgotas medaļas. Nu, protams, ka mēs bijām ļoti laimīgi, priecīgi. Izdevās dabūt medaļu finālās. Bija tāds grūts arī pieņemt to. Ka varēja būt par Eiropas čempionu un tagad tikai otra vieta. Četras cīņas mēs uzvarējām sestdien un fināla cīņa bija svētdien. Es nezinu, kā prastīgs ar vārdiem. Man nesen piedzimas dēls, nu, kaut kas līdzīgs pēc sajūtu. Bronzas medaļas ieguvējs Leonīds Varžēkins uzsver, ka šis ir līdz šim lielākais viņa sasniegums karjerā. Gandarījums sniedz fakts, ka izdevās uzveikt pretiniekus, kas pasaules ranga pozīcijās atrodas augstāk. Es esmu 15. reitingā, bet tur ir 8., 9. un 1. numuru. Diezgan bija grūti, bet emocijas ir ļoti labas. Domāju, paņemt kaut kādu medaļu pasaules čempionātā. Eiropas jauniešu karatē čempionātā piedalījās sportisti no 48 pasaules valstīm. Noteikumi paredz, ka katrā kategorijā drīkst piedalīties tikai viens sportists no valsts. Pēdējie gadi ir diezgan stipra komanda, 30 sportisti, vairāki treneri un varu pateikt, ka lielākā daļa no tās komandas ir tiešām pretendenti uz medaļām. Un, tas, ka mēs kārtējo reizi paņēmām jau divas medaļas, atkārtojam iepriekšējā gada rezultātu, tas ir tāds labs karatē radītais Latvijā, un tas liecina par to, ka mēs tiešām esam diezgan nopietnas karatē spēks. Latvijā darbojas vairāk karatē klubi. Federācijas mērķis ir attīstīt klubu darbību, lai meklētu jaunus talantus cīņā par medaļām. Ilze Daukanta-Sterģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.